Ņūmeksikas tuksnesī, Taosā, mākslinieks Jānis Mintiks pašrocīgi uzbūvēja māju, kurā pavadīja savu mūžu pēdējo trešdaļu. Un šis darbs ir viena no 5 instalācijām, kuras līdzīgi kā Liepu gatve veda uz latviešu māju, tā šie darbi 5 veda uz Jāņa Mintika māju. Man pašai liekas, ka katrā no šajiem darbiem Jānis Mintiks ir ielicis daļu no savas dzīves, un ka tā patiesībā ir mākslinieka atskaite tam spēkam, kas ir vadījis visu viņa mākslinieka dzīvi. Mums likās, ka tas ir vikingu dievu Odina aicinājums. Tātad Jānis atskaitās Odinam. Šai te akmens kolonnai patiesībā nav jāstāv slēgtā telpā. Viņai ir jābūt zem klejas debesis, viņai ir jābalstās uz zemes vai uz ūdens. Jo Jānis bija dabas mīlētājs, un man jāsaka tā, ka skatītājiem, kur acs varbūt nav pieradināti pie šāda veida mākslas darbiem, rodās jautājums, ko tad mākslinieks īsti ir gribējis pastāstīt. Un šajā interesantajā kompozīcijā, kurā pirmā acu uzmetienā tu ieraugi izmantotu kaut kādu cauruli, vai tā ir gāzes vai kāda cita cauruli, un pašrocīgi pītu metāla stiepļu grozu. Tajā ir aicinājums saglabāt līdzsvaru. Saglabāt līdzsvaru, jo tad, kad mēs mazliet izmainām savu vietu, grozs sakustās un kompozīcija sāk ar mums runāt. Un liekas, ka pats mākslinieks no debesīm saka, vissvarīgākais dzīvē ir saglabāt līdzsvaru. Jo līdzsvaru mēs pazaudējam pakāpeniski. Bet cilvēks līdzsvaru zudumu apjauš un saprot tikai tad, kad pats ir kritis. Jo stāvot no šīs puses, es redzu, kā mans skatiens tiek nosviests lejā, tad pakāpeniski tiek celts augšā, tad atbalstās uz šo te vertikālo kolonu un saka man vēlreiz, ka tas ir lielais likums, ar ko cilvēkam ir jārēķinās, ka zaudējot līdzsvaru, patiesībā daudz kas tiek pazaudēts. Un man liekas, ka šajā laikā, kurā mēs šodien dzīvojam, mēs arī apjaušam, kad pasaule ir pazaudējusi līdzsvaru. Un cik smagas sekas ir. Liels raupjums viņa darbos apvienojās ar ārkārtīgi tādu tīrību, garīgo tīrību, man tā gribētos teikt. Un tā parādās taisni tajās precīzajās ģeometriskās formās. Interesanti ir tas, ka šī te akmens kolona ir gatava kustēties ļoti nelabprāt, ja viņa ir absolūti nevainojami novietota. Nemaz nav jāliek rokas klāt, pietiek, ka tu mazliet sakustini grīdu vai ar siltu elpu vai ar ieskrējienu pienāc klāt šim darbam, un viņš sāka kustēties. Un tad viņš arī sāka ar tevi runāt. Tad viņš sāka stāstīt par to, cik līdzsvars ir trausls un cik ir svarīgi viņu saglabāt.